Latvijas televīzijas ārzemju ziņu redaktoram Kristapam Vanagam darba diena šorīt iesākās līdz ar rīta panorāmu, rakstot ziņas par svarīgāko ārzemēs. Nu, arī šodien rakstīju par Ukrainas situāciju un jaunākajām lietām. Un, jā, tas tā mazliet liek aizdomāties par to, ka šeit es to daru pie galda, ērtā krēslā, kamēr tur Ukrainā cilvēki šādos pašos formastārpus karo, mirst arī. Bet mēs zemesardzē varam stāties brīvprātīgi, un tā ir privilēģija, saka Kristaps. Viņš zemesardzē ir vairāk nekā 8 gadus. Kolēģi Zaķusalā ievēro formas tērpu, un šodien mūsu zemesargi ir īpaši pamanāmi. Galvenā ideja – mudināt vēl neizlēmušos pievienoties. Mēs esam dažādas profesiju pārstāvji, un varbūt, jā, es nemaz nešaubos, ka ir cilvēki, kuri sāk redzēt, kā mans kolēģis ir zemesardzē, tad varbūt arī es varētu pamēģināt. Kārlis Linde ir bezpilota gaisa kuģu eksploatācijas vadītājs uzņēmumā Latvijas valsts meži. Ir tāds kā pārsteigums kolēģiem, ka no, ja te jau iepriekš neko baigi neesam, ja te ziņos, nekā te pēkšņi, šodien ierodies formas tāpā tāds, jā, pārsteigums moments. Mans domas būtu, ka vismaz pamata apmācību katram tādam Latvijas pilsonīm vajadzētu iziet un apzināt, lai saprastu mazliet vairāk par šo visu un iegūt arī kādas papildus zināšanas. Nu, siltāks nekā parasti. Kāds jums? Nu, droši vien ir patīkami, ka kolēģi ierauga tev formā un uzreiz pasmaida un priecājās un tā kā izrādā atbalstu, ka mēs esam zemesargi. Tā par sajūtām formas tērpā darbā saka zemesargi bērnu slimnīcā. Ikdienā katram citi darba uzdevumi, zemesardzē viņi ir komanda. Spert šo soli un pievienoties zemesardzes rindām pamudināja Krievijas agresija. Kādu jau 2014. Gadā, kādu pirms 2,5 gadiem. Tā motivācija bija, protams, ka aizstāvēt valsti, jo man likās, ko citu es darīšu, piemēram, Krievija iebruktu Latvijā. Man morāli neatļautu bēgt prom, es gribētu kaut ko darīt, un šis man likās loģisks solis. Es arī ikdienā stāstu saviem kolēģiem par to, ka es darbojos zemesardzē, ko mēs tur darām, cik bieži ir mācības. Šodien aprit 33 gadi kopš dibināta zemesardze. Zemesardzē dienē arī vairāki desmiti Latvijas mobilā telefona darbinieku. Ir arī izveidota LMT zemesardzes apakšvienība, un viņu pulks aug. Ziņā tas arī tāds kaut kāds veids, kā arī iedrošināt no kolēģis, ka mēs vispār te esam, mūs ir krietni vairāk, kā var iztēloties. Man iet, laikam, 9. Gads. Es esmu Krimas laikmeta iesaukums. Tas bija tas moments. Man tā pārdoma bija tāda, ka faktiski man vecāki bija ļoti aktīvi tautas frontes dalībnieki, un man tā liekas, ka viņu paaudzes neatkarību atguva. Manuprāt, mūsu paaudzes uzdevums ir neatkarību nosargāt. Valsts aizsardzība ir visas sabiedrības kopīga atbildība. Mūsu 10 000 zemesargiem par godu. Pie brīvības pieminekļa šo pēcpusdienu notika zemesardzes orķestra koncerts. Vita Anstrete, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.